Ticēja, ka Efes kādreiz varētu spēlēt Rīgā? Nu, atklāti nē, bet baigi forši, baigi forši. Zini, kas baigi forši, kad beidzot es atnāku uz arēnu Rīgu, un es skatos tādu basītu un domāju, ok. Nu, tas ir basīts, tas ir. Noteikti tās emocijas, kas uzlādē, un man esot, paspēlējot nedaudz Eirolīgas turnierā Žalgirī, kur daudz latviešu sabrauc, un tu jūti to atbalstu, tiešām raksta daudz cilvēku tur Facebookos, Instagramos, un tu jūti to atbalstu, un tu jūti, ka cilvēki ir lietas kursā par to, kas notiek. Līdz ar to, es domāju, ka te arī mēs redzam, ka no viso kurienes sabraukuši redzēja Pērnavas autobusu pie arēnas, tā kā mēs no Valmieras esam atbraukuši, tā kā jā, skatītājiem interesē Eirolīgas basketbols Latvijā. Kā tu izjūti šīs spēles ažiotāžu no kolēģiem, draugiem, kas varbūt nesaka? Jā, man ir vēl joprojām divas liekas biļetes, un es nevaru nevienam atdot, jo visi jau ir paņēmuši biļetes. Es domāju, ka būs pilns tribīns, un es domāju, ka būs fantastiska atmosfēra. Tikai žēl, ka neviens spēlētājs nav no Latvijas kādā no komandām, tad būtu noteikti lielāks tāds. Būs tiesnes? Es zinu, jā, es tieši vakar runāju ar Oļegu, un jā, viņš teica, ka te un ka tā ir tīri tā kā sakritība, tas nav tā kā tu būs Rīgā un tu tā, tā kā tas fantastiski. Liels prieks, ka uzreiz arī operatīvi tika noreaģēts, un mēs kā visu komandu arī atradām iespēju apmeklēt šo maču, tāpēc jāpasaka paldies Valmieras basketbola klubam, Dāvim Bertānam un līdz ar to prieks, ka arī visai komandai būs iespēja redzēt augstākā līmeņa basketbolu. Dāvis, kā pusstādījumu teica, jums jābrauc un jāredz tas? Tas bija vairāk tāda kluba vadības iniciatīva ar Dāvi Bertānu iesaistīšanos. Līdz ar to Dāvis arī savā ziņā gribēja kaut kādā veidā parādīt to, ka viņš seko līdz komandai, un mums bija tāds grūts periods pēc tam komandai. Bija kaut kādi uzlabojumi, un viņš savā ziņā arī kā tādu savu pateicību komandai par to, ka ir uzlabojumi, un tā spēle laukumā sāk uzlaboties, lai arī mums šodien tās uzvaras nāk grūti, tomēr jāiet no spēles uz spēli, un tu redzi uzlabojumus, tad arī Dāvis gribēja mums tā kā pateikt paldies par to, un tāds maziņš novērtējums no viņa puses arī. Priekš manis tas ir labākais basketbols pasaulē. Grūti pateikt, varbūt tāpēc, ka neesmu spēlējis NBA, bet man liekas daudz sakarīgāks komandas spēle, viss ir izdomāts vairāk, nav tik daudz individuālā meistarība, vairāk ir komandas basketbols, un tas man daudz vairāk tīkams. Kāda ir agresivitāte laukumā, uzbrukuma, aizsardzībā, ātrumi, nezinu, kļūdas aizsardzībai nepiedod, brīvu metienu, gandrīz visi ir iekšā, tā kā nu, tā arī ir tā atšķirība. Tev trīs dažādas komandas, ar kurām spēlēji Eirolīgā, ko tev ir spilgtākais laiks? Visur ir spilgi laiki, ir labi spēles bijušas, nezinu, dažiem Turcijā daruša fakā, jo tas bija pirmais gads Eirolīgā, bet no tādas spēlēšanas viedoja, laikam Milānas gada, domāju, bija vislabākie, tādā vislabākajā līmenī. Nu, augsts līmeņa spēlētāji. Protams, kad izlases mači, kad tas ir tā, bet, piemēram, tieši runājot par klubu mačiem, nu, tas tomēr ir baigā atšķirība. Ja redzēt, ka te nav ļoti daudz metienu garām, tā tehnika, tā, nu, it kā viss ir daudz nesaspringtāki, bet daudz... Džeki atlētiskāki kā tavā laikā? Atlētiskāki, protams. Džeks, starp citu, daudz atlētiskāki nekā manā laikā. Daudz atlētiskāki, kas arī tā skatos, domāju, blīn, pat sīkie iztās tādu spēcīgu, zin kā. Labi, es tā patām ar savu atlētismu arī šī laikā varētu spēlēt. No Eirolīga ir augstākā līmeņa Eiropas basketbols, un gribētos teikt, ka tas, ka te katrai spēlē ir šausmīgi liela nozīme, ja mēs tur gribam vēl kaut kādas salīdzinājumus ar Nacionālajā basketbola asociācijā un Eirolīgu, tad Eirolīgā skaidrs, ka katra spēle ir kā uz nāža asmeņiem. Komandas cīnās pa uzvaru, un tā uzvara var maksāt ļoti daudz turnīru beigās. Nu jā, nu viņi daudz interesantāk, teiksim, kā NBA, jā, tā, teiksim, tā intensitāte, tā atbildība, kad gandrīz katra spēle ir svarīga, jā, paskatieties tagad, kā lai iekļūtu astoņniekā, tur visiem ir nenormāli līdzīgi, tur reāli kaut kādas nu, 14-16 komandas pretendē uz astoņnieku. Ja? Un katra spēle ir svarīga, every game matters. Ja? Tā kā es tikai skatos principā ceturtdienās, piektdienās Eirolīgā. Ja? Man ir dators, televizors, ja? Un skatāmies abo dēlu un analizējam. Ja? Kā tev pašam kā basketbolistam atšķīrās? Spēle Lietuvas līgā vai Eirolīgā? Nu, man tajā laikā baigi nekas daudz neatšķīrās. Es biju ļoti priecīgs, ka man vispār bija tāda iespēja būt Žalgiris sastāvā, un es uz katru spēli gāju kā uz
pēdējo, ja tā to varētu teikt, līdz ar to, protams, Eirolīgas spēles pie piepildītām tribīnēm, kad visi skatītāji dzied himnu kājās atbalsta pie katras darbības, tas bija ļoti patīkami un nu, tādas neaizmirstams emocijas, tā to varētu nosaukt. Nu, izdzīvošana katru dienu, katru vakaru un cik blīva turnīra tabula pēdējā laikā ir bijusi, kad desmit komandām būtībā ir vienāda bilance un sešu mēnešu laikā astoņi treneri ir zaudējuši savu darbu. Tas vien norāda par to, cik lielas ambīcijas ir katram klubam un tas ir nu, Eiropas labākais basketbols. Katra spēle kā finālspēle ir īpaši savā laukumā. Savu laukumu priekšrocības nekad neviens neatdod. Un pēdējos gados tas ir izšķir, manuprāt, ļoti, ļoti liela nozīme. Nu jā, Eirolīga noteikti, kad vismaz man bija tāds sapnis uzspēlēt, sanāca trīs gadus ar trīs dažādām komandām. Divreiz tiku top 8. Abas reizes zaudējām CSKA piekļuši un Final Four. Nu izcili pabija vienā grandā, ja Panathinaikosā. Un izcili pieredze un spēlēt stiprākajā Eirolīgas basītī, nu. Man, kā saka, tas izdevās un es baigi izbaudīju to. Tev 71 spēle Eirolīgā kopā, bet vairākās komandās. Kā tu atceries, kuru to Eirolīgas posmu tu izbaudījis vairāk? Es domāju, tas bija solis pa solis. Pa solim pirmajā varbūt tur bija viena loma komanda, nākošā bija savādāka. Nu, varbūt vislielākā loma bija Lietuvas Rītasā un tas bija fantastisks posms. Ļubļanā pēc skaita ziņā lielākais spēļu skaits. Kā tu atceries vispār Makabi un Efes? Ar ko tev šīs komandas asociējas no taviem laikiem? Jā, nu vienmēr viņi bijuši grandi, tur tos nevar nenovērtēt. Un vienmēr, piemēram, ja runājam pa Olimpiju un principā iespējams varbūt pa visām komandām, varbūt ne Ulker, kuras spēlēja vai Eirolīgu, tad bija savādāk. Kad viņi bija tā kā favorīti visās komandās, protams, uz spēlēm gājām ar super motivāciju, kā vienmēr, bet, nu, tanī laikā mēs spēlējām arī Adrijas līgā, un viņi piedalījās, Makabi piedalījās arī Adrijas līgā, tā kā mēs spēlējām biežāk ar viņiem, nu, tā varbūt tā kā zināmāk komanda tā no savas puses. Pret Efesu sanāca daudz spēlēt, jo Turcijas līgā bija jāspēlē, nu, Turcijas līgā vienmēr man labi gāja pret viņiem. Un Makabi? Makabi, ja godīgi, es tā... Nezinu, īsti neatceru. Izbraukuma spēles atceros, jo tur Makabi arēnā arī 10-11 tūkstoši katru spēli atmosfēra iespaidīga. Tā kā tas ir tas noteikti, kas palicis visvairāk atmiņā. Nu, tas varbūt arī tas Lietuvas rītas posms, jā, ka mēs vairākas spēles vinējām gan Efes. Un, varbūt tas bija tikai treneru motivācija, kad bija tāds teiciens tanī laikā, kad Makabi divreiz pēc kārtas nezaudē. Tas ir, nav tā, ka zaudētu mājās vai izbraukumā un pēc tam mājās neatspēlētu kaut ko tam. Tā mums tanī sezonā sanāca abas spēles vinnēt, bet es nezinu, vai tas nebija tā kā mājiņa triks no trenera. Tu toreiz nepievērs uzmanību tādā veidā? Es to nepievērs uzmanību, bet tā bija motivācija katrā gadījumā. Un pēc spēles, ka mēs bijām vinējuši, tad mēs tā kā, principā ar to lepojāmies, ka mēs esam divreiz vienā sezonā vinējuši Makabi. Par tavām komandām esmu spēlējis, esmu bijis laukumā, esmu spēlējis nozīmīgas minūtes. Pret Anadolu Efes man bija teiksim, tā, pirmie punkti, labākā spēle. Tajā momentā, ja tā to varētu nosaukt, uzreiz arī izdevās iztīnīt uzvaru, kas bija tāds diezgan liels grūti nāca mums tās uzvaras tajā sezonā un beigās uzvara pašam labu spēli, nesaprotu tajā brīdī, kas notiek. Pēc mēneša tur bija gada balva basketbolā, dabūju tur tikko pēc U20 čempionāta vēl balvu. Viss tāds emociju virpulis bija tajā momentā un ļoti tāds pozitīvs emocijas. Makabi atkal mēs atceros zaudējām, bija tā rīs raises jāsardz tajā laikā, tāds krēlītis bija tur gāja pāri, tur viens spēlēja pret manīm, nebija tik viegli apturēt. Mēs gan zaudējām spēli, bet daudz minūtu spēlējām pašam arī bija, man liekas, kaut kādas labas darbības tajā lokumā. Tev rekords 5 piespēles, atceries to vai tie rekordi kaut kur? Nu, piespēļu dalīšana man karjeras laikā baigi labi negāja, bet nu, ja 5 piespēles Eirolīgā sanāca atdot, tad laikam kaut ko labi tajā spēlē būšu izdarījis, bet nu jā, nu, prieks, ka izdevās kaut kādu nelielu rekordu uzstādīt tajā spēlē tieši pret Makabi. Nu, man pret Makabi, jo tur bija viena grandioza atmosfēra Tel Avivā, jā, un arī pret grieķiem viņiem kaut kāds tā kā nosacīt derbijs, nu tāds jā, un tā bija pilna zāle un es atceros baigi labos iespaidus, kad tā, man bija tāds sapnis, kad nu, varētu kādreiz Tel Avivā uzspēlēt, jā, tieši klubā, jā, bet nu nesanāca, bet es vismaz spēlēju tur ar Panathinaikos un izbaudīju to atmosfēru tur, tā kā tā zāle ar tāda cieša ir laukumam, jā.
visi skatītāji tā cieši un baigi laba atmosfēra bija. Lai gan mēs to spēli zaudējām, bet es daudziem esmu teicis, ka viena no labākām vietām, kur spēlēt, ir noteikti Tel Aviv. Kāpēc tā? Nu, tur ir viss tāds amerikānisks, tīrs, zini, jūra, karsts. Nu, forši vieta, kur basketbolistam spēlēt, ja to var, kā saka, tu vari darīt savu hobiju un vēl par to tev maksā. Kambi joprojām Efes atcerās, jā? Nu, jā, Kambis jau Turcijas čempions ar Efes. Un, bet Efes man nav tik man vairāk, bet Fenerbahče ir, kad es viņus vairākas reizes uzvarējis. Jā. Kā tu atceries to laiku, ar ko tas tev saistās? Tieši Eirolīgas turnīrs ar atmosfēru, ar basītu? Nu, man tas saistās ar to, kad man Saulis Tomergs teica, ej, tagad nāks tas centrs, viņš saņem tik un tik, viņš šķiet skaitās labāks. Un tad viņš ir, ja, viņš varētu tā teikt, un te es gāju un centos. Yeah, he was my teammate in FS, when he was playing in FS, so since then we didn't get apart from each other. So we are texting, he visited us in Istanbul, so when he learned that we are going to play in Riga, he just texted me and he will be with us tonight also. So it will be good to see him again. He is very important for FS and personally for me, he's like a brother. So I will be very happy to see him again. Okay, Ralf, es būs kaut kādu īpašu vakar programmu. Tu viņus izvedīs, parādīs Rīgu. Es nezinu, es tikko atbraucu šovakar satiku un tad jau redzēsim. FS, jā, es zinu, kā vienmēr komandai jāvinie un tā lai būtu vakar programma. You know, when you are a teammate, you are always teammate for your life. So and all the people from Latvia who I know are really great people. So especially Kaspars is very special for me. We have very good times on the court and off the court. I know he had hard times in his life, but he is very important for me. So I hope I can help him during his whole life. Normally after your basketball career, you remember the times off the court. And Kaspars is always enjoyable person off the court also. But he broke his EuroLeague record with us. I was in that team. I'm remembering that day. I am remembering the practices, the dinners, when we go out, when we drink and laugh together. You know, too many good memories. Esam dzirdējuši daudzi tādas runāšanas par to, vai vajag vai nevajag Latvijai EuroLeagues klubu, vai viss vispār varētu to pacelt. Vai tas ir tālējoši tā tālāk? Kā tu esi par tā domājis? Nu, ja mēs esam bagāti, mēs to varam atļauties, bet jautājums... Ja mēs esam bagāti, mēs to varam atļauties, bet... Vēl labāk sakārtojam vietējo čempionātu. Sakārtojam to, bet es neesmu tik daudz iedziļinājies tajā visā, bet, protams, ja tāda ažiotāža, un es redzu, ka cilvēkiem ir interesi, tas nozīmē, ka globāli un cilvēki noteikti to grib, vai tas ir iespējams, tas, laikam, ir cits jautājums. Vispirms, manuprāt, ir jāizveido kaut kāda struktūra vai veids, kā tas varētu izskatīties, un tikai tad varētu mēģināt atkārtot. Vai mēs varam līdzīgi kā Kauņā? Varbūt varam, bet noteikti tas ceļš nav vienkārši. Tā kā gribēt mēs gribam, bet vai mēs to varam? Tas, laikam, ir tas lielais jautājums. Jā, jautājums, kur slēp fenomens, ka latvieši tik daudz brauc arī uz to pašu Kauņu? Nu, tā tad ir kaut kas asinīs, okei? Okay. Latvietis tur spēlē, tas, protams, ir liels svars, bet es biju pārsteigts, nesen bija tik daudz, varbūt tāpēc, ka bija pret šāgara komanda, kurā viņš nespēlēja, bet bija ļoti daudz latvietis. Nu, es arī biju uz tā paša spēli, tā kā, nu, latvieši līdzotēji mīl basketbolu, es domāju, un arī pēc pēdējo gadu panākumiem, un arī visu šos gadus mēs esam ilgojušies pēc tādu lielu panākumu ar valstsvienību, un beidzot tas ir bijis un sasniegts, nu, es domāju, ka augstas klases produkts vienmēr ir interesants un Eirolīga par tādu ir izveidojusies un latvieši māk panot un es domāju tas mēs to ļoti gribētu, bet es nezinu vai tas ir iespējams. I think with the national team progress too many Latvian people players are important in European basketball right? And we are going to see more Latvian players in NBA and in EuroLeague. I hope in my team as well because we have Christoph Walters also in our second team. So whoever played for us, they helped us a lot. And in the future, maybe we can sign some Latvian players as well. Mums ir vispār vajag, vai mēs to varam pacelt? Es domāju, ka noteikti vajam. Skatāmies, ka skatītāji grib basketbolu, redzam, kā nāk uz izlases spēlēm, kad ir labi spēlētāji uz laukumu, arī uz hokeju nāk. Tā kā, es domāju, augsta ranga sacensības noteikti noderīgs Rīgai, Latvijai. Bet es domāju, ka vajadzētu iet soli pa solim un vajadzētu kaut kādīgi, nezinu,
piesaistīt līdzekļus un lai vairāk klubi spēlē Eirokausos. Kaut vai Eirokausā, Čempionu līgā, FIBA kausā, mums pašlaik tikai viens spēlē, principā. Nerunājot to ceturto līgu, grūti pateikt, tā North līga vai kā viņi saucās. Ja? Tā kā es domāju, ar to vajadzētu sākt un audzināt labus spēlētājus, jo ja mums būs komanda, mums vajag 5-6 ļoti labus spēlētājus. Mums tik un tā būs ārzemnieku kvota un vietējiem spēlētājiem jābūt pietiekoši spēcīgiem, lai mēs varētu konkurēt, tikai piedalīties. Tā būs tikai viena gada piedalīšanās un es nedomāju, ka tā jēga tam. Lai pateikt, mums bija Eirolīgas klubs, es domāju, tas soli pa solim jāaiziet līdz tam, lai mums patiešām būtu Eirolīgas klubs. Es domāju, Rīga ir simpātiska vieta, kur būt. Nu jā, tādā ziņā tur sākumā būtu ļoti daudz lietas jāsakārt jā, no pašiem. Jā, tā pat ielikt, es domāju, tas nav tā. Nu, tas būs tikai ievilkt tieksīt, un tā jau mēs varam lielīties, mums tā arī Eirolīga Rīgā, nu, bet vai tas ir tā kā pelnīti. Nu, pelnīt to, ka mēs varam nokārtot, lai visiem būtu labi. Tas arī ir tā kā, nu, forši, nu. Remember some Robert Stelmacher? Yes. And Kristaps Valters was later, Ainars Bagatskis was also a player in EuroLeague. There are too many good players already, but recent years it seems like there are much more players from Latvia who can play at the high level. And I think basketball is rising in Latvia as well, so I hope it will keep going. And that's why I said I hope we will see a EuroLeague team in Riga, because I think Latvian basketball deserves it, especially what they did with the national team last year shows that Latvia is ready for the upper level. Thank you. Thank you. Thank you very much.